Sveiki visiem, šeit ir Shadow Last Night, un nav sen bijis vidīgs, kur es esmu, jauna matiņa, jā, melnā krāsā, un šodien ir doma uzkāpt kaut kur ļoti augstnes, augstākajā vietā, kur es neesmu bijis, kuroči. Šoreiz ar Miķelu esmu, jā, mēs te rekuris strojika, šitien te Torņkalnā, un mēs domājam uzkāpt augšā, un skatīsimies, vai vispār sanāks tajā turnī uzlīst, bet cenā mēs aiziesim uz strojku, jo es neesmu bijis, Miķelis ir bijis. Jā. Tāpēc, jā, tiekās. Tātad šī ir ieeja, šī ir vienīgā ieeja. Kur... Tad mēs par šiem rapsimies iekšā. Tātad mēs Miķels mīlīdu uz šādā tā. Es zinu stilīju, uz kuri mēs ejam. Uz turien. Reku, te blakas tas tornis. Reku, mēs te iesim pa šajiem drošiem. Gante žļūra. Kas tur ir? Rekta stornis. Spāršu augšu. Mēs mēģināsim tur kāpt augšā. Kas ir vēl? Vai ka vēl viens stornis, bet tas ir mazāks. Vai mēs te iču? Kurš ir augstākais stāvs te? Ceturtais? Tātad šī ir otrā diena, kad es uz šeit nāku, un nu, nesanāca vienkārši tajā dienā, kad es biju un nesanāca īsti visu izskatīt, tāpēc esmu šoreiz atkal, bet šoreiz esmu viens, tā kā tiekās. Šoreiz mēģināšu iet par šīm trepēm, liek tas tornis, es nezinu, man stāstīja, ka nav droši it kā kāpt uz tā torņa, jo var izsaukt policiju. Tāpēc es pamēģināšu šitiem mājā uzkāpt. Apstīšos, kas te notiek. Ot, es biju uz tās mājas jumta. Es nezināju šīs mājas jumta ar tik augšā. Reku, šajā mājā var tikt, rekur, jāiet tā pa leju, tur iekšā, un tur ir trepes uz augšu, un tur tas, tur tās trepes ir. Es nezinu, drušiņi, ka šito mājā arī neiešu vairāk, bet apstīšos šito māju, kurā es atrodos. Karoča, rekur, augstāk nevar tikt, tāpēc es iešu uz leju, ot. Varētu it kā šitajā turnī uzkāpt. Mēs nezinu, šitas ir uz šito pusi kāpnes. Es varu pamēģināt līdz šitam te vidum uzkāpt. Augstāk droši vien nē. Mēs nezinu, šito turnu droši vien es nekāpšu. Jo trepes ir uz redzamāka pusi. Jāskatās. Īstenībā šitā telpa ļoti interesanta. Es tās ļoti stilīgi visi. Man šī, ka tās kāp... Nu jā, uz tām kāpnēm būs pagrūti tikt.
Tu tur ir diezgan bīstam. Tāpēc es tur neiešu. Reka, šitie divi torņi ir. Šitas ir mazais, tas ir lielais. Bet šitam kāpnes viņš ir tā kā uz ceļa pusi. Tas arī tā kā ir. Šitas arī kaut kāds tornis ir, bet es nezinu. Viss drošākais laikam ir šitas tornis. Vai ka vēl štāda tāpa, štajā tāpā neesmu bijis. Viņš tās diezgan tā kā riktīgi sadlicis, kaut kas uzprādes. Nespēc, kas te notiek. Ātri cilvēki mašīnas ir. Nav diez ko droši tur iet. Neka tur mašīnas. Es labāk tur neiešu. Esmu atkal augšā. Tā kā ļoti skaisti izskatās tu visu. Tātad tornī es domāju, ka es nekāpšu, tāpēc, ka iznībā tas ir ļoti diezgan bīstami. Ne jau tas, ka nokrist, tas jau vienalga. Bet tas, ka vienkārši es man var mierīgi pamanīt. Un jā, tāpēc es nekāpšu, un jā, es domāju, ka šīs arī būs video beigas, tāpēc, ka, nu, es nezinu, esmu iztaigājis principā visu šeit, nu, cik vien es varēju, jo tālāk, kur, nu, te arī pamasts cits vēl mājas ir, bet es tur iešu, tur būs signalizācija, un tāpēc, jā, paldies, ka skatieties šo video, like un subscribe, un, kā jau jūs jau zinat, tiekamies citā video, atā!